Re, viss ēters ir te! Kā jau ziņojām ziņu sākumā, Kremlis ir paziņojis, ka galvenie mērķi viņu izvērstajā tā dēvētajā speciālajā operācijā ir sasniegt, un tagad Krievijas fokus ir uz Ukrainas dienvidaustrumu rajonu Donbasu. Kā tulkot šādu paziņojumu? To jautāšu Latvijas vēstniekam Krievijā Mārim Riekstiņam, kurš šobrīd arī atrodas Maskavā. Labrīt, vēstniek, paldies, ka atradāt laiku mums pievienoties, un sāksim varbūt tieši ar šo Krievijas paziņojumu. Tātad jūs arī dzirdējāt par to, kā Krievija paziņojusi, ka kara vai speciālās operācijas, liekot šo vārdu savienojumu pēdiņās, pirmā fāze ir noslēgusies, un tagad visu uzmanību tiks pievērsta Donbasam. Kā mēs varam tulkot šādu paziņojumu? Godīgi sakot, es nesteiktos šobrīd ar kaut kādiem īpašiem šīta paziņojuma tulkojumiem, jo pirmkārt šis paziņojums tika izdarīts no Krievijas aizsardzības ministrijas vai aizsardzības štāba, vietnieka un vēl dažu militāru vadītāju puses, tas nav augstākā politiskā līmenī pateikts, un līdz ar to ņemot vērā, ka pēdējos mēnešus mēs esam tik daudz dažādas paziņojumus no Krievijas puses dzirdējuši, sakot, tiksim, nedēļa pirms iebrukuma Ukrainā, kad Krievija nav tādu plānu, tālāk jau šīs te agresijas laikā arī tie akcenti publiskajā komunikācijā no Krievijas amatpersonu puses ir mainījušies, tā kā es šobrīd atturētos tiešām šim te atsevišķam vienam paziņojumam varbūt pievērst tādu pārāk lielu nozīmību. Es gribētu vēl vienīgais papildināt, ka aģentūra Reuters, atsaucoties uz anonīmiem avotiem ASV aizsardzības ministrijā, arī saka, ka šis paziņojums nozīmējot, ka Krievija ir mainījusi savas prioritātes agresīvajā karā un citēji nekoncentrējas uz Kievas ieņemšanu. Jūs to arī šobrīd būtu piesardzīgs un domājat, ka tas drīzāk ir Krievijas māņu gājiens? Protams, šis ir viens no pieņēmumiem. Tas var būt māņu gājiens, tas arī var nebūt māņu gājiens. Tiešām, es domāju, tuvākās dienas parādīs, vai arī tiešām Kremļa amatpersonas, teiksim, Kremļa presa sekretārs pārapstiprinās šo te militāro amatpersonu teikto. Katrā ziņā, es domāju, ir pietiekoši skaidrs, ka tiešām tā iecerētā, lai gan viens jau nav redzējis, kāds bija sākotnējais plāns, tāds jau nekur nav ticis publicēts, bet skaidrs, ka cilvēki, kas pieņēma lēmumu par šīs agresijas uzsākšanu, visticamāk nebija rēķinājušies ar to, ka šāds te pretspēks tiks izrādīts no Ukrainas aizsargu puses, ka tik daudz cilvēku, tik daudz karavīries bojā. Jūs jau sižetā prezidents Zeļenskis runā par 16 tūkstošiem Krievijas karavīru, kas ir gājuši bojā. Krievijas šī brīža oficiāli nosauktais cipars vakardien, tas tika izdarīts 1300, nedaudz pāri. Šis cipars atšķirās, jebkurā gadījumā tie ir tūkstoši karavie, kas gājuši bojā. Diez nu vai tie bija, kā saka, tas bija tas sākotnējs aprēķins. Tā kā es teiktu, jā, ir šis paziņojums neapšaubām ir uzmanības vērts, bet nu, es viņu tiešām viennozīmīgi personīgi netulkotu. Ja jūs jau pieminējāt šos upurus un bojāgājušos skaitu, un, protams, kā jūs arī teicāt, tad dati par to, cik daudz ir gājuši bojā tieši no Krievijas karpēka puses atšķirās, bet, ja tas ir šobrīd apstiprināts, tāpat arī Krievijas sabiedrība tomēr sāk izjust vairāk šīs sankcijas, vai tas jau kādā veidā šobrīd maina un ietekmē Krievijas sabiedrības noskaņojumu? Vai jūs jūtat arī šādas svārstības, ka tagad mēnesi pēc šī uzsāktā kara Krievijas sabiedrība jūtas citādi, pieprasa atbildes, gaida? Es domāju, ka Krievijas sabiedrība jūtas citādi, te pašā laikā, es domāju, Krievijas sabiedrībā viedokļi par šo, tātad vienu sauc par speciālo militāru operāciju, citu to sauc par karu, tomēr ir dalīti, jo, ja mēs skatāmies, teiksim, oficiālo amatpersonu paziņojumus vai varas kontrolēto mediju, tos ziņu narratīvus, tad nu, to, ko mēs redzam, ka joprojām tiek uzturēts visie pēc plāna, nekādu upuru faktiski tur nav, par civiliedzīvotāju apdzīvotām vietām nekādu triecē netiek veikti, sankcijas Krievija neietekmē, mēs te paši visu saražosim. Tagad tiek mēģināts uzturēt tādu pozitīvu, kā saka, izjūtu par to, ko Krievijas, kā saka, vara dara, un mēģinājums neapšaubām ir nostiprināt sabiedrībā atbalstu. Pašā laikā tas, ko mēs redzam, ir, ka ir cilvēki, kas tiešām daudz mēģina no Krievijas braukt šobrīd projām, arī, teiksim, pie mums griežās,
vienkārši cilvēki, kas mēģina rast iespēju aizbraukt uz rietumiem. Mēs redzam arī publiskajā telpā parādās ziņas par redzamiem māksliniekiem, kas ir aizbraukuši un kas ir publiski izteikuši nosodījumu šai agresijai. Mēs redzam, ka žurnālisti dodās projām. Mēs redzam, ka jau viens otrs no augsta ranga ierēdņiem, tiksim, prezidenta Putina palīgs Čubais šajā nedēļā, aizbrauc no Krievijas. Tā kā viedokļi ir dažādi. Un, protams, sabiedrisko domu aptaujas, kuras tiek publicētas, nu arī, tiksim, cik mums ir nācies tikties ar sociologiem, viņi ir teikuši, ka tomēr ir ļoti uzmanīgi jāvērtē tie procenti, kas tiek publicēti, tā iemesla dēļ, ka, protams, notiek karš. Otrkārt, cilvēki, kas vispār nevēlās piedalīties šajās aptaujās, tas procents ir milzīgs, tie ir apmēram 85-89%, kas vispār negrib piedalīties, paust savu viedokli šajās aptaujās. Un arī tie, kas šajās aptaujās, nu, pamatā tās ir telefona aptaujas, piedalās, arī ir ļoti uzmanīgi un atturīgi teikt to, ko viņi tiešām domā, jo nu, tā pārliecība, ka šī saruna ir nu, ar diviem cilvēkiem, tāds īsti nav. Vēstnieki, es gribētu jūsu atbildi iepriekšējo sadalīt mazliet divās daļās, proti vispirms par šo augsta ranga amatpersonas Anatolī Čubaisa rīcību pamatot Krieviju, tāpat arī šeit nonāk ziņas par aizsardzības ministra Sergeja Šoigu savādu it kā pazušanu no publiskās telpas un arī ziņas, kas parādās diezgan pretrunīgas par Vladimira Žirinovska nāvi, kuras pēc tam ātri tika arī atspēkotas, sakot, noliedzot, ka tas tā nesot taisnība. Vai un kā šāda ziņa savukārt Krievijas publiskajā telpā tiek tulkots, vai par to netiek runāts vispār? Nē, nu tiek runāts, protams, lai gan skaidrs, ka sociālajie mediji vairākas platformas faktiski šeit nedarbojas, vai ir aizliegts, vai viņām piekļūt ir tikai sarežģīti, bet nu, piemēram, par Žirinovska aiziešanu viņa saulē skaidrs, ka tas vakardien parādījās, ka tāds, nu jā, Žirinovskas neapšaubām, vienā vai otrā veidā ir leģendāra politiska persona šeit Krievijas federācijā. Viņš jau ilgstoši cīnās par savu dzīvību ar Covidu. Un vakariem tā ziņa parādījās un uzreiz, burtiski pēc 15 minūtēm, un jā, man šo ziņu, tad pirmais vai viens no pirmajiem, kas saka, publiskajā telpā, kas saka, sniedz viens no Krievijas parlamenta locekļiem, to uztēr vairāki ne tikai sociālie tīkli, bet arī lielās aģentūras, RIA Novosti, piemēram, burtis pēc minūtēm 15 jau parlamenta vadītājs Valodins steidzās savu paziņu, ka tā nav taisnība. Tā kā skaidrs, ka šajā situācijā, kad protams, arī informatīvais karš un neapšaubām reālas karadarbības laikā arī ir informatīvais karš, nu, tas jau, es domāju, ir diezgan saprotama lieta, ir ļoti daudz arī nu, spekulāciju, baumu, kas cirkulē publiskajā telpā. Un, nu jā, cilvēkiem ir jāmēģina saprast, kas no tā ir taisnība, kas nav taisnība. Un tomēr fakts ir šie žurnālisti un mākslinieki, kuri ir ieradušies no Krievijas. Un šobrīd arī daudz no tiem ir Latvijā atraduši patvērumu, tā kā jūs arī teicāt. Vai jūs varētu minēt, cik daudz ir šādi cilvēki, kuri ir izvēlējušies tieši šobrīd doties uz Latviju un dostarp caur jūsu vēstniecību? Meklējuši palīdzību, kā to izdarīt? Godīgi sakot, es atturētos no tā skaitļa nosaukšanas, tāpēc, ka, protams, katram cilvēkam, kas šādu lēmumu izdara, tā ir ļoti, es domāju, sarežģīta arī personīga un profesionāla izvēle. Un ar katru šo cilvēku, nu, tas darbs, kas, nu, es tieku, viņš pie mūsu vēršās, mēs individuāli šo te lūgumu izskatām. Katrā ziņā es varu pateikt, ka tas tie nav, kas saka, 1, 2, 10 vai 20, tie ir krietni vairāk cilvēki. Jūs teiktu 10 vai pat 100? Es pateiktu drīzāk vairāk kā 100, jā. Jā, un tad vēl noslēdzošais jautājums ar jūsu pieredzi, vēstnieka pieredzi, kā arī ārlietu ministra pieredzi visos šajos gados, kopš Latvija ir atguvusi savu neatkarību. Kā jūs vērtējat šo Ukrainas spēju tiešām noturēties un izturēt šo nu, Krievijas agresiju līdz tam mērķim, kā to ir definējusi pati Ukrainas valdība, proti nekādā gadījumā nepiekāpties, saglabāt savu nostāju, vai tas varētu tā izdoties? Manā personīgajā ieskatā, es domāju, ļoti būtisks faktors visā šajā konfliktā vai stājoties pretī agresiju ir tas apstākļus, ka Ukraiņiem ja nav kur atkāpties. Viņi cīnās par savas zemes
nākotni, par saviem bērniem, par saviem vecākiem. Viņiem, es domāju, ka ir ļoti augsta morāle, motivācija ļoti augsta, kas kā zināms, arī no, nu, jā, no mācību grāmatām, ir ļoti būtisks faktors, jebkurā militārā konfliktā. Kāda ir motivācija tiem, kas cīnās? Un dažkārt pat skaitliskais pārsvars vai tur kaut kāds tehniskais, tehnoloģiskais pārsvars var tikt izbalansēts tieši ar šo te motivāciju. Bet kā mēs arī redzam tik pratiskajā ziņā, kopš 2014. Gada, un, teiksim, no NATO puses, no NATO dalībvalsts puses ir sniegts, nu, manuprāt, ļoti būtisks atbalsts. Un dažkārt cilvēki, nu, varbūt nezinot vai neiedziļinoties nu, kaut kādās detaļās, nu, tā virspusēji saka, ka, nu, ko tad tur NATO neko jau tiem Ukraiņiem nepalīdz. Skaidrs, ka viena lieta ir NATO iesaistīties kā organizācija militārā konfrontācijā, bet otrs ir, ja tiešām tas divpusējais atbalsts, ko ir veikušas NATO dalībvalsts, gan apmācot Ukraiņu bruņotos spēkus, gan arī piegādājot ekipējumu, es domāju, tas ir bijis ļoti būtisks, un tas, nu, zināmā mērā arī ir palīdzējis, lai šīs Ukraiņu aizsardzības spējas paaugstināt, un daudziem par tiem, nu jā, ekspertiem vai ekspertiem pēdiņās par izbrīnu šī Ukraiņa spēja turēties pretī, liekot kopā gan savas zināšanas, gan savas spējas, gan arī savu motivāciju, ir izrādījušās ļoti ciets rieksts agresoriem no Krievijas puses. Paldies, vēstnieki, par jūsu pievienošanos un paldies, ka atradāt laiku šajā sestdienas dienā, jā, lai veicās arī jūsu darbi. Tātad sarunājāmies ar Latvijas vēstnieku Krievijā Māri Riekstiņu un turpinām ziņu speciālu izlaidumu.